vai dar uma questão. Jā, sāk ir piecīlīties ar pārāk. Jā, tātad, protams, es apsietu to, jūs atradušu šo zāli, jo tā nebūtu nav tā tradicionāla zāla, kur valdības koncertu piektājiem. Otru vienas, jūs apsietu arī ar šādu patiesībā koncertu, kas arī nav parastu vietu valdībā. Un tas ir teicēja koncerts. Protams, šo iepriek teicēja dažādu saprastu, bet tas, ko mēs varam šodien ar to saprotam, nu, tātad tie cilvēki, kas pārzina tradīciju daudz labāk nekā citi. Citi, kaut kā sapies, kopienas locekļi. Viņi zina vairāk dziesmu nekā citi, viņi zina vairāk melodiju spēlēt, viņi zina vairāk stāstīt un labāk to darīt, to visu labāk darīt. Tad, kad viņi stāsta, tad daudzreiz klausītāji klausās vaļā mutē un aizmirst, ko viņi atrodas. Kad spēlētājs spēlē, tad jauniem uzmanībniem nolaiž acis no viņu pirkstu galiem. Kad dziedātājs, kad beidzot jānodziedra kāda dziesma, tad teikšņi, tad visi skatās tieši uz to lielo dziesmu dzimu. Tāds notiek. Otra lieta, kas manuprāt ir jāuzsver teicēja sakarā, ir, nu jā, ko mēs šodien gribētu uzsvēt, ir tas, ka te ir jārunā arī par mantotu tradīciju. Tomēr, kā teicēja vārdu, lielā mērā saistās arī tradīcijas mantu pārmantotību. Ba, protams, viņš iedams šo savu ceļu savā ļoti daudz savu dzīves personu. Bet viņš arī ir pārmantojis kaut ko no iepriekšējā kalcija. Un tas arī viņš ir lielā pārmantotība. Jā, kā jau es teicu, tad teicējiem Baltikāna vienmēr ir, varbūt, pierādīta tā pienācīgā loma. Un cik man tā pieredze ir rādījusi, ka vairāk viņi ir bijuši kā tāda simbola. Viņus atver, noliek, visi staigā viņiem aprīno viņus kā tādas svētās govis. Un jā, Ilmārs, es teicu, ka vajag pagaidīt. Jā, tātad ir vairāk spēlē tādu simbolu ložu spēlēšanīt šīm, es domāju. Un tādēļ, varbūt mēs tā nolēmām mazliet valsts šo tradīciju, lai tomēr parādītu, cik šie cilvēki un cik viņi pārstāvētās tradīcijas stimulētās. Un lai to labāk izdarīt, mēs izdomājām, nu tādu, atkal jāsaka, ka viņa vārdu formāti, ka ar teicēju konceptā kopā piedalās arī pēdējiem. Tie cilvēki, kas pārzina tradīciju, kas pazīst šo cilvēku, kas pazīst viņu repertuāru, lai jautājumi, kas viņam tik uzdot nebūt, vienkārši nejauši. Vai Pānta man teica, jā, es gribu pielīdēt šajā koncertā, es beidzot gribu uzdot tos jautājumus, uz kuriem es gribu dzirdēt tieši tās atbildes. Ja? Jo vienmēr es mokos ar to, ka neviens nemāk pajautā. Neviens nepajautā to, ko es gribu dzirdēt. Nu, tagad viņi varēs atbeidām, protams, viņi varēs pajautāt to, ko viņi gribu. Es jau redzu, Jo, ja tu tikai runā, es taču viņu domāju, es vēl garāk par tevi. Mēs esam Ivete Tāle, saucēja vadītāji, Ilmārs Mešs, Dievkārs, vēsturnieks, kā vajag. Un mēs tad šajās pāris stundās jūs iepazīstināsim ar tādām interesantām latviešu kultūras spēlēm, vai Latvijas kultūras spēlēm, kas pretēji stereotipiem ir vēl mūsu vidū saglabājušās. Un būtībā nav neļaušība, ka mēs ar Ivetu arī vadām, nu, būtībā Ivete šī pasākuma organizātori, bet kāpēc es pielīdējos pār, gan Ivete, gan es, mēs esam nobraukuši ne vienu simtu, bet droši vienu otru tūkstoti kilometru tādus kā jūs, pērnas, pirmajā rindā sēdošās meklētājiem. Un vienā otrā gadījumā ir izdevies atrast. Nu, es nevaru būt visu pēļu, kā tiek autors, bet... Jā, tā ir tā doma, mazo domu, ko es gribu papildināt, ka tiešām mums visos šādos gan Baltikā, gan vēl jau vairāk dziesmasvētkos, mēs to kultūras mantojumu it kā domājam, ka mēs tieši mantojam, bet bieži mēs ejam to vieglāko ceļu. Ka mēs varbūt nebraucam uz to 300 km tālo ciemu un nerunājam ar tiem veciem cilvēkiem vai neatrodam tos pēdējos muzikantus, kas vēl māk tā spēlēt, tā kā viņu tēvi to ir māc
atsevišķi spēlēt. Mēs ejam vieglāk pa ceļu un mēs bieži vien paši izfantazējam vai izdomājam, kā ir skaisti vai kā mūsu vecāki spēlēja. Mēs paši gribam to iedomāties. Ja? Tā kā, es domāju, mums ir vairāk jāskatās uz tiem brīnišķīgajiem piemēriem, kurus šodien kādreiz redzēsim. Labi, mums arī pa daudz. Tātad pirmo mēs lūksim Valdi Andersonu. Kurš kopā ar Jolieku, abi ir Limbažu novadnieki. Tātad Valdis ir no Tūjas, Modris Lotte Vitrupietis, un viņam vēl Raitis Sondars palīdzēs arī ar cītaru. Nāciet, ja vieniem ir vietas ikmēr, Oskars par Ķanko, kam pienākās vispār atradēja gods, mazliet ievadīs. Bet pirms viņš to pasaka, jūs redzat šeit un tur Vidzemes populārāko instrumentu, nu vismaz daudzu gadu desmitu garumā ievīdes, kuras tagad izrādās ir tik ļoti pazudušas, ka ja nebūtu Oskars vispār sācis meklēt, mēs par tādu balvu varbūt arī neuzzinātu. Un vēl izrādās, ka vēl ir viens bez viņa vēl no vecajiem muzikantiem, palikuši zināmi Latvijā vēl tātad, kopā divi šādi muzikanti. Dosim tagad Oskaram vārdu pastāstīt, ar ko šīs harmonijas atšķirās un ar ko balvas ir interesants. Jā. Nu, bija tā, ka varētu vēl tāds brīdēties, vai es atvedam balvas vai balvas mani, jo, kad es 2010. Gadā sāku interesēties par ievienu mākām, es nezināju nevienu muzikantu, kas tāds spēlē, un es liku avietēs otinājumu, lai kāds atsaucas. Valdis bija pirmais, kas atsaucās. Un bija patiesi prieks, ka viņš tiešām labi spēlēja Rachmaninovs. Un no tā laika viņš ir pa šešiem diviem gadiem ļoti aktivizējies un savāks milzīgu kolekciju pār 10 cm. Un pats arī apzinās un apzina citus savu novads un muzikants un viņiem interesējās. Un šīs Rachmaninovs ir interesants ar to, ka viņam ir daudz tādi kā reģis pārslēgi. Un katrai podziņās piešķiet vienlaicīgi skan tādas pītas skanas, kaut gan izmēr šeit ir tas sešas. Un tas kopā rezultātā dod tādu ļoti bagātīgu tempelu skanību. Un Rieviņām viņas sauc tāpēc, ka slavenākais meistars bija Augusts Rieviņš, bet viņš nebija vienīgais, kas izgatavoja termiņus, jo bija visā izmēr daudz meistars. Man ir zināmas pats septiem, kas profesionāli izgatavoja termiņus. Nu, un tad, lai Valdis spēlē Valmieras meistars spēlīšu gatavu visu. Viņš paldies, jāsaka paldies rīkotājiem, paldies to, ka uzaicināja mums vēl tādus vecus vīrus, kas sakot, un ka ir kas klausās, jo ir teiciens. Kur dziesmas skan un mūzika, nu klātlības bērni, jo tikai sliktiem ļaudīm dziesmu nav. Tātad šeit mēs esam pulcējušies tikai labi ļaudīs. Paldies jums! Nu, tātad instruments, kas ar patiešu gatavots ir Valmierā, ar bijušā ieviņu darbnīcā. Meistars ir bijis zvērs 1924. Gadā. Tad pārtumā kāds var izrēķināt, cik viņam ir gadu instrumentā. Pats bija ieviņa darbnīca 60. Gadu vidū, arī ieviņš pats vai nebija, bija tikai kundze. Darbnīcā bija veci instrumenti, kas savēst uz remontu. Nu, tie daži no viņa ir arī mana rīca, bet tagad tie gan, diemžēl, vai nav pat remontējami. Nu, bet arī šis instruments jau, kas sapat, ir kalpojis, nokalpojis, un jau kāda nots nav tā kā vajadzīga, nestam tā kā vajadzīga, nu, es domāju, jūs pieprasat, ja?
domā, sakonfirmē jau balvu, viņu nenospēlēs. Nu, tik jau klāt. Nu, tad izdomā citu. Nu, vien lustīgāk polku. Alpē Winterlaik. Izi. Kaut iesrāties, nepieklāties, kuršus mīlēt,
ko citam nedošu. Savu mīļāko citam nedošu. Un kad šito dziesmiņu beigšu, tad vēl vienu rīmi teikšu, kad es nomiršu, mani aprosiet. Kad es nomiršu, mani aprosiet. Un uz mana kapa stādiet zilās neaizmirstu vēras, lai tā dziedētu manai piemiņai. Lai tā dziedētu manai piemiņai. Es visu nedomāju, ko dara manā mīļā. Jauku laiciņu, tad svētvakar es aiziešu. Ja Dievs dos jauku laiciņu, tad svētvakar es aiziešu. Svēts vakars nu ir atnācis, un es pie mīļās aizgājis. Svēts vakars nu ir atnācis, un es pie mīļās aizgājīt. Labvakar, mana mīļākā, lai gaidi ar man atnākam. Labvakar, mana mīļākā, lai gaidi ar man atnākam. Ko zinu gaidīt, negaidīt, kā tu tik reti pie manis nāk. Ko zinu gaidīt, negaidīt, ka tu tik ret pie manis nāc. Man tepat tu ir ciemiņos, kas ik vakars man apciemot. Man tepat tu ir ciemiņos, kas ik vakars man apciemot. Ja tev tepat ir ciemiņos, tad mums diviem ir jāšķirās. Ja tev tepat ir ciemiņos, tad mums diviem ir jāšķirās. Ja mums diviem ir jāšķirās, tad zeme plūdīs apsārās. Ja mums diviem ir jāšķirās, tad zeme plūdīs apsārās. Tas ceļš, kas priekš mums atvērsīt, ar mīlīgs rozenis pušķots. Tas ceļš, kas priekš mums atvērsīt, ar mīlīgs rozenis pušķots. Un ja nu mums ir jāšķīrās, lai apautās ar dāzīšiem. Un ja nu mums ir jāšķīrās, lai apautās ar dāzīšiem. Lai apautās ar dāzīšiem un piemin mūsu šķiršanos. Lai apautās ar dāzīšiem un piemin mūsu šķiršanos. Vai tu traks,
vai tev prāts, mīļais lūdzu iekšanā. Par katru saldumiņu, šīs liekstam atmaksiņu, tā mīļi, mīļi noglāsta un pat vēl noskūstā. Tā pagāja nakts viena, līdz ārā ausa diena, un cukur tur bija sausā, kad puiku projām dodamies, tad diez vai tiksimies. Bet meiča teic par vēlu, mēs sagaidīsim dēlu, tādēļ ar kāzām pasteidzies, ja nekad slikti ies. Vai tu traks, vai tev prāks, vai no skūpstiem dzīmīs kāds? Vai tu traks, vai tev prāks, viss, kas notiek pasaulē? Sēdējā, bez maizītas gabaliņa, gauza dīņa. Mīriņš jautri gavilē, krogā gavilē.
Thank you.
Jā, citādā, ka šī kad arī. Jā. Te tiešām būs no sportējums, es domāju, reģions pārstības tā teicu. Te kā teicis, tiešām nāks. Visam jaunas sievietes. Visam jaunas māsas, māsas apiņas, Inga, Dace un Nāra. Un tad, kad man par viņām stāstīja, es domāju, nu labi, labi, jāpaklausās, kur tad viņas ar māk dziedāt? Atbrauc inspekcijā, paklausās. Jā, atbrauc inspekcijā. Vai vispār laisa tev? Vai ņemt inspekcijā, vai neņemt. Un es stāstīju. Klausījos, neticēju savā mācī, neticēju, skatījos, neticēju savā mācī. Tā valoda kādā izspēja, man ir tā rucaunietiskā valoda, tā rucaunietiskā izturēšanās un tās rucaunietiskā, tā rucaunietiskā. Jo te ir arī par tiešām par mantotu materiālu, par, arī par klasisku materiālu, jā, par šo klasisko folkloru. Tādā, tādā, tiešām valodā izklāstē. Jā, paldies. Jā, tā kā man arī bija pārsteigums, jo es jau sāku braukt atgis ar citu cauri Rokstavāju svētā, ir diezgan sen. No sākuma manas teicējas bija, nu tā kā manas mēs māmiņas, pēc tam kā manas mātes, un tagad saproties, ir apmēram jau jaunākas pa mani. Es nezinu, kā tas beigās vēl būs, kad es to paspēju ierakstīt savu meiku vecumā. Bet nu lūdzu, lūdzu, nāciet, māsas tapiņas, nu... Tēpi ir vai nu no mātes vēl tālākām radiniecēm saglabātas vai pašu piešūdzes. Pēdējās esot vēl šurpun ārdams. Un, nu, rādiet labāk! Simtiem tādu nedabūju, kā mēs trejas jaunā sēna. Simtiem tādu nedabūju, kā mēs trejas jaunā sēna. Let's rip!
mašīnē, jo gan cienu ārgotu, viss cits darbs darot. Bet, protams, neizpalika nekad neviens viesīgs bez dziedāšanas. Ja bieži vien tā dziesma gāja dzīvi dabrumam, kad citi bija noklūzuši piecēlušies, un visi ieskat dziedāja vēl, un šīs dziesmas ir tās, kuras varētu dziedāt pēc pusnakts. Un tā nākamā, ko mēs nodziedāsim, tā ir tāda laba galva dziesma, ko esot tāzās, krustūgās, nu, otrā, trešā dienā, nu, katrā ziņā neatrākā pa pusnakts sāk dziedāt, tā ka galva jau ir tā mērena. Ja pakukšot, tad palēju uz galvu alu un slikt ritmu līdz. Man arī paši. Ko tu biji, Pēdrīti, ka tu vakar neatnāci? O, au, pa, pa, ka tu vakar neatnāci? Vakar nāprāsi tev, ka vispār jāmi valdu kaisā. O, au, pa, pa, vispār jāmi valdu kaisā. Jāma galvu miesa, bet ka mana pāna pēršķinājā. O, au, pa, pa, mana pāna pēršķinājā. Mana pāna pēršķinājā, vika dora cauru vīnu. O, au, pa, pa, vika dora cauru vīnu. Vika dora cauru vīnu, kad bērģis parīnas. O, au, pa, pa, kad bērģis parīnas. Nelis puses net no ēdi, jau radzīja cauru vīnu. O, au, pa, pa, jau radzīja cauru vīnu. Jā būs slikti misijuši, jā būs
nekam nesaku, man solīja podalīti, lai es nekam nesaku, bet es to tieši izteikāju par deviņi novadīju, es to tieši izteikāju par deviņi novadīju. Tikam rojā, es neiešu
iet skolā mācīties dziedāt. Pieņemsim.